Šajā video novērošanas kameras ierakstā redzams Krievijas uzbrukums Odesai. Ukrainas ģenerālprokurors Andrijs Kostins apstiprināja, ka okupanti izmantojuši balistisko raķeti Iskander, kas aprīkota ar kasešu munīcijas kaujas galviņu. Uzbrukums notika populārā pastaigu vietā, kurā to brīdi atradās daudz civiliedzīvotāju. Metāla gabali un raķešu atlūzas atrastas pat 1,5 kilometra radiusā no notikuma vietas. Tas ir bezatbildīgs ierocis, kura izmantošana var novest pie ievērojamiem civiliedzīvotāju upuriem. Izmeklēšanā ir pamats uzskatīt, ka lēmumu par šādu ieroču izmantošanu Krievijas virsnieki pieņēma apzināti, lai nogalinātu pēc iespējas vairāk ukraiņu. Pēc trieciena degusi arī ēka, kas saukta gan par Kivalova, gan par Harija Potera pili. Ēka ir bijušā parlamenta deputāta Serhija Kivalova rezidence, kā arī tur atrodas viņa vadītā Odesas juridiskā akadēmija, ziņo Ukrainas mediji. Arī pats Kivalovs ievainots uzbrukumā. Uzbrukumi skāruši arī Harkivu. Krievijas triecienos pilsētai šorīt gājas bojā viens cilvēks un vairāk ievainoti. Vietējās amatpersonas apstiprina, ka civilajai infrastruktūrai trāpījušas 3 vadāmās aviobumbas. Nogalināts vīrietis, kurš šeit strādāja. Viņu sauc Aleksandrs. 4. maijā viņam būtu palikuši 26 gadi. Viņš atradās savā darba vietā. Diemžēl ievainoti arī 4 citi civiliedzīvotāji. Šajā adresē nav militāru objektu vai militārā aprīkojuma. Raķeti trāpīja garāžu kooperatīvām, sadega daudzas automašīnas, turklāt izpostītas arī garāžas, tas attiecas uz Kijivas rajonu. Šeit nebija ne karavīru, ne militāro transporta līdzekļu, tie ir civiliedzīvotāji, civilās automašīnas. Krievija pēdējo mēnešu laikā pastiprinājusi uzbrukumus Harkivai, īpaši mērķējot pa enerģētikas infrastruktūru. Paola Koškina, Latvijas televīzija.